Abi Mārķa Auziņi, fizicis un mūziķis, savu ar zināšanām un prātspēlēm piepildīto vizuālo uzvedumu lekciju flirts ar citādo, iesāk ar humoru par savu satikšanos. Tā notikusi jau nācies saņemt telefonzvanu, kas bija izdomāts otram. Domāju, pieiešu klāt, iepazīšos, nofotografēšos, nokautrējos. Tikšanās mūzikas namā Daila būs gudrs flirts par šodien tik aizraujošām tēmām. Īpaši mākslīgo intelektu. Vienā nozīmē ir jābaidās. Nu, kā jebkurš sarežģīts instruments var būt tā kā nodarīt kaut kas aiziet šķērsām, bet domāt, ka mākslīgais intelekts tā kā teiks, jūs tur visi esiet tā kā padumji, es tā kā esmu galvenais un gudrais, un man būs valdīt pār jums. Šis, es domāju, ka vismaz pārskatāmā nākotnē nav problēma. Otrajā daļā man šķiet, ka vairāk ir par transhumanismu, ja, par to, kā digitālās ierīces ir dabīgs tāds personības pagarinājums, un arī par klonēšanu, cilvēku klonēšanu. Šīs ir tādas interesantas tēmas, pa kurām muzikāli un savā veidā runāšu. Katrs impuls kādai no uzveduma tēmām fiziķim zinātniekam Mārcim Auziņam ir rosinājis paraudzīties plašāk. Detaļu pārvērst stāstā. Kaut vai kā mākslīgais intelekts ar viņu sarunājās par astronomu Tycho Brahe. Jautājumu. Klausies ChatGPT. Vai Tycho Brahe ir kāds sakars ar Latviju? Un mākslīgais intelekts man teica, cienīts kungs, nē, nav nekāda zināma sakara Tycho Brahe ar Latviju. Tad es viņam teicu, bet klausies, dārgais ChatGPT. Es esmu dzirdējis, ka vienā brīdī Tycho Brahe gribēja savu astronomisko observatoriju būvēt netālu no Rīgas uz Doles salas. Vispirms viņš teica, atvainojos kungs, es kļūdījos. Komponists un ģitārists Mārcis Auziņš mūziku radīs īpaši. Tā ir kosmiski skaista. Bet arī viņam ir joks, kā mākslīgais intelekts atsaucās tēmai mīlestību. Šis noteikti nebūtu tāds skaņdarbs, kuru es iekļautu savā solo programmā. Man vienš tieši tā arī šķiet perfekta viduvējība, mīlestība un divu cilvēku attiecības. Manuprāt, cilvēciskāk izklausītos aptuveni šādi. Mūzikas priekšplānā šoreiz nav melodija vai kādi virtuozi ģitāras gājieni, bet noskaņa, plašums un tā, manuprāt, ir mūzika, kas vedina uz pārdomām. Uzveduma flirts ar citādo vizualizācijas veido Inete Sipunov. Režisore ir Paula Pļauniec. Pirmsrāde 26. septembrī mūzikas namā Daila. Ilze Strenga, Igors Dūns, Latvijas televīzija.